Cik interesanti. Man bija ļoti, ļoti interesanta vizīte. Ļoti zinošs, ļoti profesionāls speciālists. Man likās, ka es diezgan daudz zinu un orientējos, bet es uzzināju vēl vairāk. Vai tā ir taisnība, ka tiem, kuriem varbūt ir mazāks ķermeņa masas indeks, ka tad tas svars var bišķīt vairāk pieaugt? Svara pieaugums varētu būt arī teorētiski lielāks. Ja uzturs kopumā ir diezgan pārdomāts un kvalitatīvs, tad ar tiem kompleksiem vitamīniem pilnīgi pietiek. Pat var arī ne visu grūtniecības laiku to lietot. Ļoti detalizētu, zinātniski pamatot informāciju. Šobrīd man ļoti būtisku. Liels pārsteigums man bija par omega. 200 mg dienā. Un neskatoties uz to, ka omega-3 grūtniecības laikā ir ļoti nepieciešams bērniņu kognitīvo funkciju attīstībai, nevajag pārspīlēt ar to, kā doktori izstāstīja. Izrunājām par ūdens daudzumu. Tas 1,5 litrs tīrā ūdens būtu ieteicams. Pārējais mums nāk tā kā ar pārējiem šķidrumiem. Izrunājām plus mīnus, ko es ēdu un kas izskatās, ka pietiek, kas izskatās, ka varbūt vairāk jāpievērš uzmanība. Šķidrvielu trūkums ir mazliet, Forši bija arī noskaidrot par grēciņiem, respektīvi par saldumiem, cik daudz augļus būtu ieteicams, cik daudz augļus jau būtu par daudz. Jo man grūtniecības beigas būs vasarā, kas būs jau ogu sezona, un es varu iztēloties, ka gribēsies spaini ar zemenēm. Man ir konkrētas vadlīnijas, kas būtu tās pieļaujamās normas, kas ļoti priecē.